Runājot par Latviju, Lietuvu un Igauniju, tās parasti cenšas palikt zem kopējās kategorijas, kuras sauc par Baltijas valstīm. Ar to parasti tiek norādīts šo valstu kopīgo pagātni, kā uz vairākiem citiem līdzīgiem faktoriem. Kad runājam par Igauniem, tad mēs atzīmēt, ka ar tiem mūs vieno līdzīga, daļai ar agrāko Baltvalsts ekspansiju saistīta kultūra. Kad runā par lietuviešiem, tad kā galvenais vienotājs tiek norādīta mūsu valodu līdzība. Šķiet, katrs latvietis būs kaut vai ar ausu galiņiem dzirdējis, ka latviešu un lietuviešu valodas ir pieskaitāmas pie kopējās baltu valodu grupas, un tam vismaz teorētiski būtu jābūt līdzīgām. Bet cik tad līdzīgi šīs valodas patiesībā ir? Domāju, ka kā tās, kuram ar šo jautājumu visa liela pieredze, var kaut aptuveni uz to atbildēt. Kad pirmo reizi sanāk dzirdēt otro no dzīvajām baltu valodām, cilvēkam, kurš zina tikai vienu no tām, var likties, ka līdzība ir pavisam minimāla. Visdrīzāk latvietis, kuram nav pilnīgi nekādas lietuviešu valodas priekšzināšanas, pirmo reizi dzirdot kādu lietuviešu sarunu, var konstatēt, ka tajā nesaprot ganīdz neko. Varbūt pat ne desmito daļu no teksta. Ja šī pati persona to pašu sarunu vēlāk aplūkos rakstiskā formā, viņš konstatēt, ka var saprast jau nedaudz vairāk, nekā pirmajā brīdī licies. Iespējams, viņš frāzi jau kaut daļai nojaus šīs sarunas galveno tēmu. Būtībā tā ir tāda pati situācija, kā ar daudzām citām runniecīgām valodām. Bieži, pat ja vārdi bez šaubām ir tādas pašas izcelsmes, kā līdzvērtīgs vārds tevis paša valodā, tā saprašanu var traucēt atšķirīgais sveštautieša runāšanas veids, vai arī pāris nelēs izmaiņas vārdu struktūrā, pie kurām tev nav sanācis pierast. Kad runā tieši par latviešu un lietuviešu valodu atšķirībām, tad viena no izteiktākajām runas atšķirībām ir savādākais vārdu uzsvars šajās valodās. Ja latviešu valodā vārdu uzsvars gandrīz vienmēr atrodas vārdu sākumā, tad lietuviešu valodā tas itin bieži var būt arī vārda vidū vai vairāk uz beigu daļu. Tādējādi vārdi, kuru rakstiskā forma abās valodās ir līdzīga vai pat vienāda, izrunas formā var rīties gan atšķirīgi, lai to līdzību nepamanītu. Es pats lietuviešu valodu sāku apgūt visai sen, un tas sākās pavisam neierasta iemesla dēļ. Savā Ēģiptes apmeklējuma laikā sanāca tikties ar somālieti, kurš apguva arābu valodu. Viņš stāstīja, ka viņam tas ir vieglāk nekā citu tautību pārstāvjiem, jo somāliešu valodā ir ļoti daudz aizgūmu no arābu valodas. Tādēļ daudz arābu vārdus viņam ir viegli apgūt bez mācīšanās. Tad viņš man jautāja, vai arī manai dzimtajai valodai ir kāda līdzīga valoda, kur man būtu vieglāk iemācīties. Nedaudz padomāju un teicu, ka ir, lai gan pats tobrīd nebija tik ļoti pārliecināts par savu teiktā patiesumu. Šī gadījuma radītās intereses dzīts, tad arī atradu pirmās lietuviešu valodas nodarbības internetā. Jau pašā sākumā pamanīju daudzus vārdus, kuri ir līdzīgi, vai pat tādi paši kā latviešu valodā, gan arī daudz tādus, kuri likās pilnīgi nesaprotami. Īpaši interesi izraisīja vārdi, kuri bija ļoti līdzīgi latviešu vārdiem, bet tiem bija savādāka nozīme, vai arī tie bija līdzīgāki kādam senvārdam, kurus latviešu ikdienas sarunā īsti nelieto. Samārā ātri apgūlu lietuviešu valodas pamatvārdus, jo pat ja tos nevarēja uzreiz atpazīt, tad vismaz pati vārda struktūra bija līdzīga ar latviešu valodas, tādēļ tos bija vieglāk atcerēties. Jau aptuveni pēc 3 mēnešu mācībām izlasīju pirmo grāmatu lietuviski, kas bija tulkotā daļlektūra jauniešiem, kur jau daudzas reizes bija lasījis latviski. Šī iemesla dēļ, lai gan joprojām bieži atrod daudz nesaprotamus vārdus, zināšanas par kopējā stāsta kontekstu man nereti ļāva uzminēt šo vārdu nozīmi. Manuprāt, tas ir viens no efektīvākajiem paņēmieniem, kā palielināt savu svešvalodas vārdu krājumu. Ja ar rakstisko vārdu saprašanu gāja negaidīti viegli, tad ar izrunājamo vārdu formu bija jau grūtāk. Lielas grūtības sākumā sagādā pierašana pie jau iepriekš minētā vārdu uzsvara lietuviešu vārdos. Papildus tam jāsacina, ka līdzskaņus lietuvieši bieži runā mīkstāk nekā latvieši. Piemēram, pirms paskaņiem i un e, līdzskaņas vienmēr tiek mīkstināts. Tas varbūt neizklausās tik svarīgi, bet valodas apgūšanas sākuma posmos var nozīmīgi ietekmēt vārdu uzsveres procesu. Zināmas priekšrocības lietuviešu valodas apgūšanai varētu būt tiem, kuri ir pazīstami ar latgalisko latviešu valodas formu. Lai kā arī būtu, lietuviski nevarēja sarunāties diezgan ilgi, un tikai pēc tā, kad 5 mēnešus pavadīju Lietuvā, beidz sāka daudzmas tekoši runāt šajā valodā. Protams, neiztika bez zināma akcenta un šādām tādām gramatiskajām kļūdām. Interesanti, ka dažiem lietuviešiem likās, ka runāja ar tādu kā žemaitisku akcentu, kas lietuviešu valodas paveic, kur runā Lietuvas žemaities kultūrvēsturiskajā novadā. Kopumā šī valodas apgūšanas pieredze bija gan interesanta, gan arī noderīga. Domāju, ka lietuviešu valodas apgūšana palīdzēja man labāk izprast arī dzimto latviešu valodu. Ja man kāds jautātu, lai pāris minūšu laikā palīdzu saprast pēc iespējas vairāk lietuviešu valodas vārdu, noteikti sāktu ar to, ka iepazīstinātu viņu ar laika gaitā izveidojušos līdzskaņu un paskaņu maiņu mūsu valodās. Piemēram, tur, kur latviešu valodā ir c, lietuviešiem bieži ir k.
Tā cepura kļūst par kepure, cirvis par kirvis un prece par preke. Latviešu dzi kļūst par lietviešu g. Tā dzerti kļūst par gerti un dzenis par genis. Latviešu o lietviešiem bieži kļūst par an. Līdz ar to balodis ir balandis un loks ir langas. Dažos gadījumos lietuviešu i kļūst par in, piemēram pīti ir pinti un mīksts ir minkštas, un tam līdzīgi. No biežāk lietotajiem vārdiem, kuru mūsu valodās ir pilnīgi atšķirīgi, sākumā vajadzētu apgūt aču, kas ir paldies, atsiprašau, atvainojos, noru, gribu, reikēti, vajadzēt, gaļēti, varēt, padiekite, palīdziet, un teip, kas ir jā, lai gan būs gan saprotami, ja teiksiet jo, jo arī tas ir gan izplatīts veids, kā teikt jā Lietuvā. Pēc šīs stāsta droši vien radīsies jautājums, vai es iesaku latviešiem apgūt šo kaimiņu valodu. Teikšu godīgi, ka tīri praktiskā ziņā tas varbūt nebūtu tik noderīgi, ja vien neplāno savu dzīvi saistīt ar Lietuvu. Neapšaubām ir citas internacionāli lietotas valodas, kuru apguve, ja vien esi mērķtiecīgs, atmaksāsies vairāk. Taču, ja kuras citas valodas apguve, noteikti prasīs vairāk laika un centienu. Jau pāris mēnešu vidē intensīvas mācīšanās var pavērt daudz plašāku pieeju lietuviešu valodas telpai. Papildus tam, tas palīdzēs veidot tavu izpratni par valodas struktūru, kas vēlāk var palīdzēt jebkuras citas valodas apguvei. Būtībā, vismaz daļai iepazīšanās ar lietuviešu valodu, būtu noderīgi katram latvietim, kurš pasprāt interesējas pats par savu valodu. Tas noteikti ļauj savādāk paskatīties uz dažādu latviešu valodas vārdu izcelsmi un nozīmi. Ja runājam par valodas apgūšanas grūtumu gramatikas ziņā, tad var atklāties, ka lietuviešu valoda ir nedaudz sarežģītāka par latviešu, kā to pašu uzsvaru dēļ, bet šī atšķirība nav pārāk liela. Piemēram, pie lietuviešiem mēs sastopam viena pagātnes izteiksmes forma un dažas divdubju formas, kuras nav sastopamas latviešu valodā. Taču ikdienas sarunā, ar kur tādas sanāk sastapties ļoti reti, un par to vairāk būs jāpadomā tikai tad, ja vēlēsies iedziļināties kādos sarežģītākos lietuviešu literatūras darbos. Ja skatāmies uz pagājušā gadsimta sākumu, tad tur novērojams, Agrāk latviešu un lietuviešu attiecības bija savādākas. Tajā laikā Latvijā bija ievērojami labāka ekonomiskā situācija nekā Lietuvā, tādēļ daudz lietuviešu devās Latviju strādāt. Tā sakas novērojams pat šodien, jo vēl joprojām Latvijā dzīvo aptuveni 10 reizes vairāk lietuviešu nekā latviešu Lietuvā. Varbūt tas arī daļai izskaidro to, kā lietuviešiem mūsdienās izdevies tik lielos apjomos iekļūt Latvijas ekonomikas telpā. Neapšaubām ir vairāk lietuviešu, kuri māk runāt latviski nekā otrādāk. Tas viņiem, vismaz daļai, varēja palīdzēt apvērst otrādāk pagājušā gadsimta ekonomiskās attiecības. Ja skatāmies uz latviešu un lietuviešu tautas pagānas atmodas kustībām, tad secinām, ka abas vismaz daļai izmantoja otru, lai atbalstītu savus tautiskuma centienus. Savu laiku latviešu valodnieki, veidojot jauno latviešu valodu, aizņēmās pa kādam vārdam no kaimiņu valodas, kā piemēru var minēt tik bieži lietotu vārdu kā atkārtot. Savukārt lietuviešu inteliģenci savos laikos paši izmantoja iespēju iegūt izglītību Jelgavā, Rīgā un Daugavpilī. Latvieši bija pirmie, kuri izdeva savus avīzes, uz kuru sekmēm norādīja lietuvietis Simons Daukans, kas vēlējās atbalstīt pirmās avīzes izdošanu lietuviski. Turpretīm latviešu vēsturnieki reizēm smēlās iedrupst no lietuviešu pagātnes, īpaši, kad bija runa par pretošanās krustnešu iekarojumiem. Tas bija papildus veids, kā norādīt uz Vācijas izveidotās pārvaldes monopola bezjēdzību. Tādēļ uzskatu, ka nav pārspīlēti teikt, ka pat ja abas baltu tautas nav tiešā veidā tik izteikti vienotrai palīdzējušas, tad tas ir noticis vismaz netiešā veidā, un es neredzu iemeslu, kādai nākotnē to nevarētu darīt vēl apjomīgākā veidā, īpaši, kad runāju par globalizācijas izraisītajām problēmām baltu valodu kopšanas sakarā. Vēlama būtu gan abu valstu valodnieku ciešāka sadarbošanās, gan arī abu valstu kultūras telpas paplašināšana pāri kaimiņu valstu robežai. Tas ļautu vietējiem kultūras darbiniekiem piedāvāt savu dzimtajā valodā veidoto daļradi lielākam potenciālajam patērētāju skaitam. Papildus plus valodniecības ziņā būtu arī tas, ka interesi par kaimiņu baltu valodu palielinātu arī abu valodu nestandarta formu apzināšanu un atzīšanu. Bieži vārdi, kuri piemēram nav iekļauti latviešu literārajā valodā, bet ir pieņemti kā norma lietuviešu literārajā valodā, var būt sastopami kādā nestandarta latviešu valodas paveidā un otrādāk. Kopumā, izvērtējot iespējas un nepieciešamību apgūt otro radniecīgo baltu valodu, palieku pie tā, ka līmenis, kurā šo valodu varētu gan labi runāt, gan rakstīt, ir visai grūti sasniedzams. Un cilvēkam, kuram nav pastiprināts interesi par šo kaimiņu valsti, nebūtu jāgieteikt darīt ko tādu. Taču, kad runāju par īsāku apmācību kursu, kura mērķis ir palīdzēt pēc iespējas īsākā laikā saprast pēc iespējas vairāk kaimiņu runātā un rakstītā tekstu, tas varētu būt noderīgs gan lietuviešiem, gan latviešiem. Tam nevajadzētu prasīt pārāk lielas pūles, un pat vienu semestru atsevišķas fakultatīvas nodarbības skolā varētu palīdzēt atvērt jaunu informācijas telpu, kur it kā ir to, bet tomēr tik noslēgta. Domāju, ka mūsdienās,
kad aizvien biežāk pasaļas jautājumi par savas īpašās identitātes saglabāšanu, šis būtu kā jauns un atveidinošs solis ierastajā nacionālo centienu rutīnā. Šo stāstījumu vēlos nobeigt ar zināmu humoru devu, kurā piedāvāja paklausīties līdzīgus vārdus lietviešu un latviešu valodā, kuri paķi atgādina vārdu, kuru nozīmu tu zini, patiesībā kaimiņiem var nozīmēt pavisam ko citu. Piemēram, lietuviešu veidas nozīmē seja. Smagus nozīmē dzīvespriecīgs vai līksmes. Purvas nozīmē netīrumi dubļi. Ola nozīmē klins. Skraidīti nozīmē lidot. Dejoti nozīmē vaidēt. Un bauda nozīmē sots. Tas arī būtu visu šobrīd. Paldies par uzmanību. Līdz nākamajai reizei.